Yes, baby. Oh, я вот попробую. Labdien! Mēs te dokumentējam sarunas. Jā, labi. Iznāk man šī tā te, ka teiksim, es eju uz pilsētu, es nezinu, vai man iet atpakaļ mazgāties vai ko darīt. Vai nu, braukt netīrē. Bet, nu, ja mēs runāsim, teiksim, par to, no kāda veida tas varēja tehniski attīstīties, protams, tīrumis tas ir attiecīgi tā parkārtošana tālākmes tīruma teritorija, un viņš no katra diena tā ir puse. Gads divi aizgāja, kamēr viņš visu iztīrīja, pēc tam... Tas ir simplēs. Īsta programma ir beigusies pirms diviem gadiem. Un mums nu viena polka nav. Tad stāv blakus, tad ir polka. Nu, tad man mums katru viens simplatnieku vajag vienu vēl uzraugu. Nē, uzraugu nevajag tik traģiski. Bet galvenais jau no tāda reģionāla viedokļa paliek zaļā zona. Nu, jā. Paliek dārs. Nē, nu tas ir visi labi. Tādā, ko te sakot tā vidē, nu, lai nav tāda džungļa. Jūs biedrība ir okay, bet nāc, tā mums vajag nedaudz smagāk, kas reizlēs. Es zinu, tāpēc, ka man jau bija iedots vienu gadu simplatnieku. Es no maija līdz janvārim strādāju. Un tāpēc man viss ir skatījis. Jūs sākiet rieva vārdiem. Lūdzu klusumu, Rasma runā! Visiem lūdzu klusumu! Es Rasmai palīdzēšu, ja? Kad jūs kāds aizrunāsies, tad es mēģināšu viņu apmīnāt. Es būšu sliktā. Ļoti labi. Labi. Nu, te vārds nekot, es gribu dot vārdu mūsu ciemiņam. Ušakau kungam mērā. No vienam no rīdzinēķu, jā. Jā, no rīdzinēķu. Labdien! Mēs jau visamam sākam runāt apspriest idejas, un šeit pirmais, ko es gribētu pateikt, ka mēs no paša... Tā, mēs es varu vēl bišķi skaļāk, bet nu pavisam skaļāk man esam. Nāciet tuvā! No pirmais galvenais, ko es no savas puses esmu gatavs pateikt. Puiši, gaunāties! Kundzes neredz, jā. Piedodies. Anni, ja tu vari iztikt neredzot viņu. Galvenais, ka dzirdi. Mums arī ir jāreiz. Labi, es tad vēl vienreiz. Jā, vēl vienreiz. Trešā reize. Jā, kas sanāk? Attiecīgi, ja no pašvaldības puses, no domes puses, mēs esam gatavi pateikt, ka mēs ar mieru mainītu pirms diviem gadiem pieņemtu lēmumu. Mēs esam gatavi iet pa ceļu, ka mēs nemēģināsim šo teritoriju pārdot, lai šeit attīstītu komerciju, attīstītu augstākļu apbūvē. Mēs esam gatavi mainīt arī teritoriālu plānu. Ja mēs... Nē, mēs nepiedāvāsim sliktākus risinājumus. Nē, dārzi paliks, ja? Jā. Un ja mēs runājam par to, kādā veidā attīstīt tālāk šo teritoriju, kas ir no plus mīnus 100 hektāri, kas ir no tikpat daudz kā vecerīgai, tad ļoti, teiksim tā, lielais vilciens sekoši piedāvāja. Mazdārziņi, tas ir viens. Šeit, ko mēs gribētu no jums prasat, mēs ļoti labi redzam, un ka būs nepieciešams jūsu atbalsts un jūsu palīdzība, ka daudziem no mazdārziņiem ir pamesti. Un šeit mēs gribētu tomēr mazliet parkārtot, lai tās teritorijas, kuras mēs varētu iztirīt un savies kārtībā un izveidot normālu sakārtot parka zonu, kā ir pāri tiltam, lai mēs to varētu sadarīt. Tas ir viens. Otrais, mēs šeit tad attiecīgi plānotu lielu zaļu teritoriju. Mēs plānotu varbūt pēc citas funkcionalitātes, bet parka zonu, tas ir tas pats, kas ir attiecīgi patreiz ziemeļdaļa. Attīstītu šeit arī pludmales un peldvietas.
Un ja mēs runājam par komerciālam kaut kādiem plāniem, šeit mums ir pie tilta viens zemes gabals liels, kas pieder pie karautas, kas pieder Merkam, un kas noteikti viņi to turpinās izmantot, kas arī ir, nav nekāds vainas, jo tā ir teritorija. Kompānija Merks. Jā, viens zemes gabals, kas pieder... Cik liels viņš ir no karautas? Nu, tas ir attiecīgi, ja pēc būtības, nē, nu kā, no karauta un tālāk, ja nu, mēs ņemsim līniju, kas ir nosacīta paralēli tiltam, nu tad tālāk iet Merka gabals. Nā, pāri ceļam uz otru pusi, ja? Jā, jā, šā, jā, šī pusi. Nē, Merks ir šā pusi ceļam. Nē, nē, es runāju no tilta, no tilta, tas ir tālāk, tālāk, tas ir sadēst starp karautu un starp ceļu, kas ved uz to parku. Un tur ir vēl viens zemes gabals, kas piedara Ektornetam vēl viena privāta kampānija. Skaidrs, ka viņi tur turpinās kaut ko attīstīt, tur nav nekādas problēmas, lai viņi to dar. Šeit iespējams parādīsies vēl viens liels tirdzniecības centrs pie karautas, kur tā ir zona. Kas atkal ir, manuprāt, ir ļoti labs risinājums, tāpēc, ka tas tik un tā nozīmēs tālāku infrastruktūru sakārtošu. Ja mēs esam gatavi, es pieņemu, ka jums nav iebilduma attīstīt šo teritoriju tālāku zaļu zonu, mums no jūsu puses būs nepieciešams pietiekoši liels atbalsts. Mums no jūsu puses būs nepieciešams atbalsts, lai mēs varētu sakārtot to, kas ir saistīts ar visiem pamestiem tukšajiem mazdarziņiem. Tas ir viens. Tāpēc, ka nu, mēs nevarēsim nekāda veida to izcerīt un savais kārtībai, ja mēs to neatrisināsim. Savukārt tiem, kas būs gatavi attiecīgi piedalīt šajā procesā, mēs esam gatavi no savas puses mainīt saistošus noteikumus un, piemēram, piedāvāt iespējas īrēt vai no 3 gadiem vai no 5 gadiem. Mēs šeit, Lucavas salas teritorijā, tu varam kā pirmo tādu pilotu projektu palaist. Jā, mēs runājam par zaļo zonu, nu tas tik un tā mums tikai degradētas teritorijas sakārtošana, no ko mēs zinām pēc savas pieredzes, mēs paņemsim to pašu degla izgastu vai no tas, kas ir bijis tāja puse, no tie ir viens, divi gadi jau vismaz, tāpēc, ka nu, apjoms ir pietiekoši liels, bet no jūsu puses, kas mums arī būs svarīgi, no tālākie plāni, kur mēs, piemēram, varētu likt kaut kādu apgaismojumu, kas būtu noderīgs gan tiem, kas te pastāvīgi vasaras mēnešos un siltājas mēnešos uzturās, gan arī citiem, kas te nāks atpūsties kaut kāda tikla sakārtošana, ja mēs runājam par ceļiem. Es nevarēšu skaidrs solīt tuvākajā nākotnē asfaltu, bet nu, vismaz normāli to, kas ir un iespēja pārvietoties ar velosipēdiem. To mēs visu varētu izdarīt. Bet šeit tiešām ir svarīga jūsu vīzija, ko mēs visi kopā varētu izdarīt. Nu, apmēram, visumā man tas ir, ko es gribēju no savas puses sākumā pateikt. Tā drusku dīvaini izpaldies. Jā, tātad varbūt par mūsu nu, drusku kārtību. Jā, tātad tagad es došu vārdu Tavarkungam, tad Rasmai, un tad mums būs jautājumi daļa. Sarunājam, jā, un tur pa vidu iet kaut kur, nu, lai mēs visi varam, lai tas tiešām ir iegrāmatots, jā, lai mēs visi iet dalībnieku saraksts. Ja? Выкупить варианты не рассматривается. Много огороды не продаются по определению, не приватизируются. Так, я. Ну, вот сāksim jautāt, ja? Labi. Ja, nu paldies arī Rīgas domas vadībai par faktiski saprātīgo lēmumu, kad un arī biedrībai un dārzi ņemītniekiem par atbalstu, kas bija gan akcijas, gan viss, kas aktualizē šo problēmu, kad tas ir kopējs nopelns un kad ir saprasts tas, ka Lucavas salas šī daļa ir ne tikai dārs, bet tās arī Rīgas zaļās plaušas, un ka šis koncepts tiek mainīts, un visu cieņu arī nu, Uškau kungam par to, ka tas ir saprasts, ka mēs ejam pareizajā virzienā, un kad mēs skatāmies arī no vidas attīstības viedokļa, gan arī no vidas viedokļa, arī no reģionālā viedokļa, tad Lucavas salas kā zaļā zona, un mēs runājam arī par vēsturiskiem ģimenes dārziem, Tas ir unikāls piemērs ne tikai Latvijas, tādā visas Eiropas mērogā. Ja šo lietu izdodas sakārtot, tad tas faktiski ir tāds pozitīvs piemērs, arī, kas ir kad Rīga, ir arī metropola, ka mēs zinām arī daudzās pasaules lielās pilsētās ir savas zaļās zonas, sakārtotas zonas, kas ir pašā pilsētas vidū. Tā kā nu, tāda vidas attīstības viedokļa apsveicams pirmais solis arī mainīt šo iespējams kļūdēm no iepriekšējo lēmumu. Tā kā nu, mēs arī no vidas ministrijas puses un no reģionālā viedokļa puses es personīgi arī sekošu līdz un sniegsim maksimālu atbalstu, lai šī iecera piepildītos, par ko Uškau kungs runā. Tā kā paldies! Paldies! Mūsu galvenajam par Lucavas salas aizstāvēm. Personīgs jautājums ir tāds. Ļoti cilvēkiem jāatiet, ja tie brauktu trolejbus. Tie ir 20. Trolejbus stāv. Nu, kā saka, kā pusstundu daļstāvā nekur nelietot. Viņi varēja iebraukt.
Nu, ja mēs runājam par to 20. Lai jā. Pagarinātu to līdz Lucavas saulei. Nu, paskatīsimies nākamgad, pabeigsim šogad savu to remontu. Jā, bet tur jau nevajag neko. Tur, kā saka, uz akumulātoru pamatu. Nevajag jau vadus. Nē, nu mums, jā, to mēs, jā. Ne, to tehniski to mēs visu varam jā. Izdarīt. Jo tas ļoti cilvēkiem vajadzīgs, veciem cilvēkiem te ienāk iekšā šito lielo gabalu, un tad vēl, kā saka, pavasarī apvest visu, rudenī visu aizvest. Nu, tā ir problēma, ne visiem ir mašīnas. Nu, bet paskatīsimies. Jā. Jo, redz, Rīgā jau ir piemēra, nu, teiksim, trešais, kurš tiek vasaras laikā pagarināts. Nu, vismaz sezonas laikā, kamēr šeit ir dārzkopības sezona. Nu, un varbūt, ka nu, tagad sāksim ar... priekšlikumiem un jautājumiem, jā? Jautājumi. Jā, šeit kundze bija pirmā, jā? Tad lūdzu celiet rokas, lai var pamanīt, kas grib runāt, jā. Labus, teiksim, ja man ir tukši tur pamesti dāri sakop, nebūs problēma, mēs varam sakop. Bet vai nāks, vai būs tāds, teiksim, sauklis, kad nāciet jaunieši un ņemiet dārzus un atgūšaties un dariet kaut ko, nestādiet gurķus vai tomātus, bet varbūt tās vienkārši kā atpūtas zona jaunatni var izmantot. Bet vai nebūs tā, ka mēs sakopsim, iztīrīsim, dārzus neviens nepaņems un braukās ar riķeņiem pa dārziem pēc maniem gurķiem. Tā nebūs. Jā. Jā. Pēc kā? Mums te runā par to nopietno problēmu, kas šai teritorijā ir patiesībā, nu tās apsardzes. Nu, mēs jo pirms gadiem diviem runājām, ka varbūt, ka varētu policijas reidus vismaz sezonas laikā. Tas neko laikā. Nedod. Nē, ja mēs runājam par sakopšanu, tad attiecīgi tas varētu būt, nu, par proporcijām, to mēs redzēsim jau pēc situācijas, piemēram, ja mums šeit ir nosacīta 30 pamestiem mazdārzi un 10 attiecīgi tie, kas ir apdzīvoti, tos 10 parcel šeit kopā ar visiem, ar šo teritoriju visu savu skatu, ko mēs, piemēram, daram attiecīgiem Cengaraga pusi. Cik sviedru tur ir atstāts, un tagad visu pamestu un atnāk šeit rakt? Mums ir pēc fakta patres ir tā, ka mums ir zona, kur pamestē mazdarziņi ir absolūtais vairāk. Un mums viens risinājums, ka mēs vienkārši pārši visu to izstirīsim, un tā būs tā, no šeit ir zaļa zona, pa vīdi viens mazdārziņš tālāk zaļa zona, bet tad nodrošināt, ka jums tie jūsu gurķiem nestāvļosies rīdzinieki, nu, neviens nevarēt, un arī mums nebūs tiesību, un tas arī nebūs pareizi. Lai negrauž. Nē, nu, nē, ziniet, kas ir, nē, konkrēti. Nu, nē, nu, kā, nu, viss, kas ir attiecīgi sakot no krasta un tālāk, bet viņš tur jau, nu, tālāk, jo vairāk sakas jau, nu, nu, kā te ir. Bet pašlaik jau ļoti daudz nāk iekšā. Pašlaik, kur mēs esam, jā, visu laiku nāk iekšā. Jā, jā, bet atkal... Bet ja būs reklāma, kad ņemiet un strādājiet, un jaunas ir nāk jaunas, brauc un sakār to vidi. Nu, es esmu, piemēram, tā, nu, varbūt piesmēstiski noskaņos, es nedomāju, ka pateicoties reklāmai, jūs dabūsiet šeit simtiem jaunības. Pagājuši gadu bija televīzijā, jā, tā skrējošā aile apakšā, avīzēs bija, un uzreiz sāk nākt cilvēki. Mēs taču teiksim jaunieši. Un jaunieši. Jā, bet 10 ir labi. Tas mēs taču atnācām. Labi, nākošais kungs ar puķiem, tad šeit, un tad vēl celīt. Pirmam kārtām es esmu ļoti priecīgs, ka pirmo reizi par šito laiku es dāziņā strādāju jau 30 gadu, kad mūsu pilsētas bērns ir ieradījis pie mūsu ciemos. Tāpēc es jums pasniedzu puķis. Lai jums veicās ar viem diviem un tās puķis, kas savu dārza. Un man viens jautājums ir te pie, pieturām Lucavas salā. Trolejbus pieturām. Visi teplīši ir salausni. Ka mēs ejam no dārza, gribās apsēsties, gaidīt trolejbus. Nav uz karšā jāsēž uz miskas, tas varbūt varētu. Patiek tā satiksmes darbrīd, lai tos benčīgs satais. No, Nostrādājies te dārs, gaita trolejbus, grūti mums aizsev vecē vīrē. Bet esmu priecīgs, ka jūs esat tiešām saņēmis tā dūšu un pirmais mērs, kas apdāca savu savu. Jot jau. Paldies. Lai mēs veicās. Paldies. Veicinās darīt kaut kādu iniciatīvu, lai pārējai sabiedrības daļai, kuri nav informēti par šādu zaļo zonu un iespēju iegūt mazdārziņu, kaut kādu reklāmu vai informēt sabiedrību, televīziju, radio vai kaut kādu reklāmu. Šeit, ja mēs runājam par reklāmu, pirmais, ko mēs gribētu izdarīt, par ko mēs jau ar jums runājam, par to, ka šeit mēs varētu mazliet, nu nevis kā mainīt konceptu, bet vismaz mainīt nosaukumu no mazdārziņiem uz ģimenes dārziņiem. Un šeit, ja mēs varētu izstrādāt, piemēram, to nolikumu,
to nolikumu reklāmē. Un reklāmē tā ir skaita iespēja to īrēt uz vai no 3 vai 5 gadiem. Tad jā, to mēs, protams, darīsim. Bet pēc tā, kad kopā ar jums mēs izstrādāsim to, kur pēc tās, ko mēs teiksim. Nu, vēlēt, jā, šī ir viena no lielākām problēmām, es uzreiz pateikšu, teiksim, tāda infrastruktūra, jā, mēs patreiz neesam gatavi uzņemties, jo ieguldījumi būs no salīdzinājumā ar to, lai visu to nosfaltētu, visu ceļus, visu savu kārtību, jo elektrība tika apakšstācija izmaksāta, nu, pie 3-4 miljoniem eiro. To es nesaušu, to es nevaru izpildīt, to es nevaru soli. Runājot par drošību, piemēram, es zinu vairākus mazdarziņu īpašnieku, kur būtu ar mieru, teiksim, uzņemties par kaut kādu papildus samaksu vai to pie nomas piesaistot par to, ka tur šeit būtu vairāk biežāk redzam tikai pašvaldības policija, bet arī, teikšu, kaut kāds tikai drošība. Nu, to mēs darītu kompleksā ar to, ka no vienas būs savas kārtība iztīrītas degradētas teritorijas, kas ir, tāpēc, ka nu, tur ir pašvara, tas nu, sauksim to par Perekli, ja? Un tīrot attiecīgi arī šeit vairāk policijas, jo mums viena bāze ir tā pusi, kur mums no policijas ir, kur viņa pēc būtības mēs varam pielikt arī vairāk tur cilvēku, kas varētu šeit patrulēt, bet tas ir kopā ar degradētu teritoriju sakārtošu. Jā, labi. Atgādīt, mums kādreiz brauc, ka 2-3 dienas. Atgādīt, tur ir tā, jā. Tikko arī bija. Jā, tūlīt, un tad šeit, un atgādīt, nu katrs cenšamies īsāk, jo gan jau tūlīt jūs visi gribēsiet jautāt, un laiks ir ierobežots, jā? Labdien, man sauc Dita Rietuma, un mēs ar Latviešu biedrību šeit esam arī aktīvi strādājam, lai atjaunot Lucavas salas vidi, restaurēt, pareizāk sakot. Un es gribēju sakarā ar lielu ierašanosiem mums un arī gribu iesniegt divus oficiālas deklarācijas sakarā ar pamatiedzīvotāju tiesībām. Un viena no tām ir taisni attiecībā uz Latvijas aborigēniem un viņu tiesībām, ja? Un to mēs esam iesnieguši no Latviešu biedrības pamatiedzīvotāju dzīves telpas atgūves deklarāciju Saimai. Visi deputāti ir saņēmuši un mēs esam arī rakstījuši Nilam un es esmu divreiz mēģinājusi Indras pieteikties vizītē, bet dabūju skurvīt. Tas ir diezgan garš dokuments, mums nepietiks laiks. Viņu var atrast jautājumi par dārziņu. Viņu var atrast mājaslapā labie.lv, visi varat pilnībā izlasīt. Bet tie galvenie punkti ir sekojoši, kad Latviešu biedrības pamatiedzīvotāju dzīves telpas atguves deklarācija ir Latviešu biedrības tikuma komisijas goda tiesas lēmumi, ir lēmumi, ja? Kur mēs nolēmjām, kad Latvijas Republikas novadiem ir pienākums katrā novadā radīt vismaz 9,9 mēs uzteicēsim to ministrijas parlamentāram sekretāram, lai viņš tālāk varētu ar to strādāt. 999 hektāru lielu zemes gabalu, kurā krīzē nonākušie pamatiedzīvotāji var netraucēt dzīvot pēc savu senču tikumiem. Ja? Un Rīgā viena tāda teritorija varētu būt Lucavsala. Ja? Un Lucavsalā varētu... Uzvedaties tauta! Lucavsalā varētu nākt cilvēki, kuriem nav ko ēst, kuriem nav ko ģērbt, kuri gribā braukt uz ārzemēm. Mēs esam varam tālāk uz laukiem. Mēs viņu visi runāt pēc kārtas. Mēģinām visi runāt pēc kārtas. Ja? Un mēs viņu tālāk uz laukiem tā varam pārvadīt. Ja? Kas nestrādā, tam nebūs ēst. Lai nebrauc projām, ja? Bet lai paliek pie mums dzimtenē. Ja? Tāds ir viens būtisks priekšlikums atkarībā no tautas. Un tas pats ir arī... Man viņš nav vajadzīgs. Man diezgan bomžu, ko apzo katru ziemu. Nē, bet te būs organizēts viss. Mēs dabūsim tam līdzekļus, ja? Un otrs ir deklarācija, kā kriminalizēt atomkara sistēmas, ja? Un viena no tādām kriminālām atomkara sistēmām nerunāsim par tādiem.
parakstu. Tauta, pagod, vienu minūtu iedodat laiku. Jā, nu kas šitas tāds ir? Pārvaldes sistēmas ir kriminalizētas līdz ar to, ja? Ka viņām ir jābūt arī pamatiedzīvotāju pārvaldē, ja? Klausies, iesniegt pietiekumu. Atdodiet, lai viņi paši lasa tālāk. Laiks ir nauda. Mēs gribējām visiem zināt to, ka mēs esam kapējuši un tieši viņām uz lēmumu. Un ļoti ceram uz sadarbību ar jums, mēs varēsim viņu dzīvēt. Labi, jā, jā, jā. Nākošais lūdzu. Un ļoti gadi atbildi, jā. Ceru, ka šoreiz atbildi, ka varēsim vēl visu. Paldies, jā. Nākošā kundze, jau daļa. Mēģinam runāt pēc kārtas. Jautājums tāds par atkritumu ietvešanu. Reku mēs maksājam lielu naudu par atkritumu ietvešanu. Ot mēs ar dēlu braukājam pilnu gadu. No janvāra līdz decembrī. Pa, to no janvāra līdz jūnijā vienreiz bija atvest tāds konteiners uz Talkas dienu. Cilvēku Talkas dienas strādāja ar lielu entuziasmu. Jūs laikam braucat garām un redzējam to kauti, kā to... Es zinu sužonu. Tikai vienu reizi bija izvest, vairāk mēs konteinerus nevedam. Ļoti lielu naudu ņem. Pareiz, un naudu pareiz. Maksā... Trīs reizi vairāk nekā pa zēm. Kas jums ir attieksīgi apsaimniekoties? Kas jums nodrošina šo pakalpojumu? Pašvaldības. Jā, ļoti liela summa. Vārda konteineris nav. Nā, mēs saprotam. Ārbrats, kāda tauta vispār sāka bļaustīt. Trakums. Viņa tev labi smēja? Jā. Tās sievietes. Mēs par to maksājam. Bet viņš ir šeit vienreiz mērķis. Un ļoti liela nav. Un es nekad nevienu sērkociņu tur neizmetu, jo man nav viņa. Naudu ņem no kvadratmetriem par atkritumu. No kvadratmetriem. Nu mēs taču neaudzam atkritumu. Tas ļoti, ļoti, viņi kaut ko tur sataisīšu ļoti. Labi. Jā, nu tātad tiešām par atkritumu jautājumiem mēs esam runājuši jau vairāk kārt. Ir nu, gan tā maksāšanas problēma, jā, jo tie, kas visu, atlauka, visu nedēļu, jā. Šeit ar vīt, un tad tur divas kundzes būs, jā, ar vīt. Tas priekšlikums man ir. Varbūt mēs nevarēsim izrunāt tās problēmas, nākā katru jautājumu un atbildi. Izveidot pie domas tādu konsultatīvo padomi, kurā būtu mazdārziņu, var arī sabiedrisko organizāciju, kas te vēlās kaut kādas eko būves un kāds dārza arhitekts. Un kopā tajā konsultatīvā padomē, tad mēs izrunājam šīs lietas un to vīziju uzīmē. Tas būtu pareizākais risinājums. Mēs to taisītu pie domas, mēs attiecīgi mazdārzeņi, sabiedriskas organizācijas, pārstāvs no ministrijas, lai mēs to visu kompleksu varētu... Un vēl, es domāju, ir jāpārstāv, varbūt arī šeit ir arī, nu, gar to krastu arī ir privāti īpašnieki, nu, viņi arī te ir, jā, nu, kur ir, nu, mēs vērsīsimies pie viņiem ar piedāvājumu. Tur jau ir pieminekļi, un tur ir gan kultūrvēstures pieminekļi, gan, nu, tāpēc. Piemineklis tā ir jau pašvaldības galvas. Nē, bet ir arī, nu, muiža sēka, jā, jā. Tomēr es domāju izveidu... Es esmu vietājs iedzīvotājs, es pierakstu Lucelas salā vēršaties pie manī būs. Pēc rindas tur ir divas kundzes pirms jums, jā, jā. Bet tas bija par to konsultatīvu. Es domāju, ka mēs to varētu plus mīnus starp jūlijas, kad mums ir 7. jūlijas sēde, mēs
varbūt arī nepaspētu, bet augustu mēs varētu jau izveidot. Jūlijā atvaļinājumā. Līdz ar to mēs to pa vasaru izveidosim, un tad mums būs rūdens un ziema, lai visu apdomātu un sakt tālāk ķerties darbu. Nu jā, tādu vīziju uzīmēt un ko kāds kā, un tam varētu būt lepoties, mēs visā Eiropā varētu. Sarunāt? Jā, leposimies. Lūdzu kundze, un tad tur aizmugurē vēl vien kundze, jā. Я 600 огород. 45 года с 22 марта. Последний день. Да? Посчитайте, сколько лет. Мне такой вот вопрос очень волнует. Заброшенные огороды, правильно. Кто-то умер, кто-то уехал. Но почему нельзя сделать огороды, не так, как вот вы говорите, зеленую зону. Пьянка будет, шашлык-башлык, и полезли по чужих огородах. Так? Так. У меня муж отработал 20 лет обходчиков, и мы же знаем, какая наша луцерсалась была. Теперь эту луцерсалась, я не знаю, во что превратили. Ведь есть же... Дети-сироты, брошенные, по 16, по 17 лет. Почему нельзя сделать какие-то кооперативчики, чтобы им возить яблочки, допустим, там их сливы, что-то организовать для детских домов? Вот вы мне объясните. Каждый год бомжи тоннами вывозят, тоннами пропивают, и толку никакого. Можно сделать какие-то кооперативы? Давайте мы сделаем сначала, просто перейдем в порядок, чтобы было что производить. Да? Если будет, дай бог, лишние яблоки, то, естественно, найдем, куда их девать. Безусловно. Прошлым летом было. И теперь с этой центральной дорогой, ведь надо же что-то, мы даже согласны по пятерочке сброситься, чтобы вот эту центральную дорогу починить. Осенью не выйти. Воды по пояс, переудочку лови окуней на дороге. Вчера починили. Если мы говорим, опять же, возвращаясь вот к вашему вопросу про дорогу, это то, что мы должны вместе решить. То есть, где мы асфальтируем, это, предположим, главный путь, который главный. Хотя бы щебенку. Да. А где мы, предположим, кладем щебенку, где, соответственно, мы считаем, что пока ну, на асфальт мы не тянем. Но, по крайней мере, такое решение и расписать его наперед. В 79 году мы сложились 12 огородников. Я уже не помню поскольку, пригнали 4 КАМАЗа. Вот тут Валдерс где-то был, его отец. Был, да. Вот он. Да, 4 КАМАЗа пригнали, и сами мы ходили с граблями. Выравнивали дорогу. Теперь не допроситься, если починить эту яму. Меня это не касается. А сам первый приезжает на шашлык-башлык. Еще бак привозит. Хорошо у него все. Например, неприятно на его морду смотреть, когда он поливает мои огурцы из шланга. Еще одна госпожа за вами. Лучше, я? Visas restes. Šogad tur no mājām mēbeles izved. Satecina būdas, vēl papīras mūkas būdas, kuras varētu izvēlēt. Un tā tomēr lasākšana puķas rokārā, pat jau tik tālu ir aizgājuši, kad vienkārši puķas izroka. Un ar to totālu lasākšanu mēs netiekam galā. Tas viss notiek, tāpēc, ka nav sniegota ziema, ja? Un tad visur vaļu telpas tiek atstātas vaļā, jo savādāk izvalkš visas durvis, slēģinas, visi kūpa. Tad labāk atstāt durvis vaļā, lai tas zeglis ieiet iekšā, bet viņš vēdē visu kūpšu apaļu. Ar traktoriem šogad ir izvests. Es pati redzēju pēdas. Vazivali policiju. Un tā būda, kur palika mēbeles, un viss, ko mēs kopā saimniekojam. Šogad tajā būda divi dīvāni. Es jūs varētu parādīt tās kurpārus. Tada lūdzu ka mien. Ja, un sravīt tagadā, što ir. Mums ir šitādu totalo zakšanu, dzēršanu, kas notiek. Tas ir, te daudz poruši. Nu, tas ir atkal jautājums par to, ka no vienas puses ir...
pamestu degradētu teritoriju sakārtošanu, kur viss arī notiek, ja? Un paralēli tad arī attiecīgi policijas klātbūtne vasaras mēnešos vismā. Tas ir īstas naudas atjaunošanas jautājums Latvijā. Īstas naudas atjaunošanas jautājums Latvijā, lai mēs varam paši pārvaldīt savu naudu. Jā, labi, vēl jautātāji, jā, šeit jūs kundzījāt. Man ir jautājums Ušakau kungam, jūs teicat, ka lēmums ir mainīts, Lucēs vēl netiek atsevināta. Tiks mainīts, tiks mainīts, bet es tagad esmu pie jums, lai pateiktu, ka mēs esam gatavi to lēmumu mainīt un kopā ar jums pieņem tālākus lēmumus, ko darīt tā nākotnē. Jautājums, kad tas lēmums tas ir spēkā un vai viņš būs kad būs publiski pieejams? Šodien? Nē, nu kā, nu mēs attiecīgi tagad, to, ko es esmu teicis, jā, nu parasti, nu, mēs, to, ko mēs solam, mēs kopā ar kolēģiem mēdzam izpildīt. Jūs nozīmējam, cik gadiem mēs varēsim slēgt līgumu? Atkal, ja mēs, ko esmu jau teicis, jā, ja mēs runājam par to, ka mēs koridējam šeit un attīstam tālu koncepciju ar mazdārziņiem uz ģimenes dārziņiem, mēs varētu mainīt arī šobas aiztuši, lai dot cilvēkiem iespēju tālāk slēgt līgumus vai no uz 3 vai no uz 5 gadiem. Tas jau, ja mēs tā kaut kā kubējā jau piedāvāju, jūs palaistat, mēs veidojam to padomu, mēs saliekam visu, ko mēs gribam izdarīt, un tad mēs arī tos laimu spīnīt. Jā. Jā, šeit būtu. Es par to ceļu, jā. Es nesaprotu, kāpēc visi gaida, kad kāds kaut ko darīs. Paši pie saviem dārziem. Tak var savest kaut cik kārtībā. Mēs arī ar kaimiņiem sametāmies kopā, cik varējam, tik mēs saremontējam to ceļu, ja? Lai gan ļoti daudz bija neapmierināti, ka tanī brīdī nevar iebraukt, kamēr to ceļu taisīja, ja? Bet tas taču priekš pašiem ir. Es saprotu tā, ka nav jāgaida tikai no citiem. Lai kāds kaut ko iedotu, lai kāds kaut ko sataisītu. Ja kāds kaut ko savēdīs kārtībā pats, mums nebūs nekādība. Mēs paši varam to visu paši savā labā. Nu, tā kā jākaid, kad ietos gatavu. Jā, jā, vecais asfalts, kur noņem. Paskatīties, kāds skaistsēžs mums ir, vai ne? Un mirīgi var iebraukt ļoti labi. Jā, iet ar kājām cilvēku, var gan iebraukt, vai ne? Normāls attaisīt ceļš ir. Vienkārši pašiem es domāju, ka arī kaut kas ir jādara. Nevis jāgaida, lai tikai kāds kaut ko iedot un kaut ko gatavs sataisīt. Jā. Mēs šeit visi domājam, ka esam gatavi darīt. Jā, reku vēl. Jā, Rasma, un tad es došu kungā vārdu. Dod viņam. Jā, lūdzu jums. Labdien, Uškovs. Es pārstāvu šīs salas iedzīvotājs, pamat iedzīvotājs ar deklarētu dzīvesvietu. Pirmkārt, paldies par to, ka izmainījāt divus gadus atpakaļ nepareiz pieņemt lēmumu, vai varbūt nepamatot pieņemt lēmumu, okei? Okay. Problēmas necilāšu. Drusiņ jūsu aizstāvībai gribu pateikt Griņas kundzei un visiem pārējiem, ka, miļie cilvēki, jūs esat visi kooperatīva biedri, jūs maksājat milzu naudu kooperatīvā par šīs zemes nomu un tā tālāk un tā tālāk. Paskatieties savos rēķinos. Jūsu rēķinos ir iekšā nodrošināt apsardzi un tā tālāk un tā tālāk. Nē, nav. Nav. Nerunājiet to, ko jūs esat. Nē. Sāksim ar to. Ok. Tā ir tikai piebildi. Jūs dariet, kā jūs gribēt, jūs kooperatīvi. Mēs kādā, pašvaldībai maksājam. Tādu, nē, jūs pašvaldībai digitāte maksāja arī par mani. Mēģinu kaut ko ar to ceļu darīt. Par apsardzi vienalga mēs nemaksājam. Mēs runājām tieši to pašu. Par ceļu, par Lucelsals ielu. Lucelsals iela nebeidzās pie parka, ko viss sauc par Ušakau parku. Ja? Lucelsals iela beidzās pie grāvja otrā salas galā. Ja? Tad jautājums ir par to, cik lielā mērā tiks asfaltēta visa sala, Lucelsals iela, es neprasu sīkās ielas. Lucelsals iela, tas attieksies gan uz pamatiedzīvotājiem, gan uz tiem, kuriem dārziņi nav tikai šī galā, bet arī tajā galā. Ja? Otrs jautājums, mums ir bērnu sporta skola Rīdze, ne? Kur bērni gan drīz visu caur gadu, viņi no agri pavasara līdz vēlām rudenim, nāk, trenējās, darās un viss notiek. Joprojām tie bērni vakaros staigā pa tumsu, joprojām tie bērni ziemā brien pa peļķēm un dubļiem, joprojām pat tik elementāri, cik viena lampiņa bija tad, kad 10 gadus atpakaļ mēs sākām būvi, tad bija viena lampiņa uz Lucelsals ielas. Tagad tās lampiņas arvairs nav. Tagad bērni staigā ar lukturīšiem vakaros. Vismaz padomājam drusiņ par tiem bērniem. Kas attiecās nu, par asfaltu, tā ir jūsu lieta. Ja tagad zinot, es nezinu, kā būvvalda firma uzzināja, ka jūs šodien brauksiet vakar
intensīvi tika remontēts šis ceļa posms līdz pagriezienam. Nē, viņi remontē tāpēc, ka vasara ir sakusies. Nē. Viņi divas nedēļas apakaļ nolīdzināja to visu ar šeiteri. Bet vakar, laikam zinot, ka jūs būsiet šeit, nu, malas, nu, būs nekādēļ. Jā, brauciet biežāk. Nu, vismaz seko, jā. Jā, jā, šodien no rīta vēl nolīdzināja. Tas sakarā to, ka jūs brauksiet, jā. Bet tā ir absolūti, jūs sakiet, nepietiek naudas asfaltam, jā. Tāpat laikā tas ceļa posms līdz līkumam ir no betona plāksnēm. No senu laikiem, no kara laikiem, betona plāksnes. Ja tagad uz šīm betona plāksnēm ir uzbērts šķembas, kuras staigā pa betona plāksnēm, tad viņām asfalta virsū nekad nevarēs likt. Tad kāpēc bija jātērē naudu bērt tagad virsū šķembas un nenolīdzināt līdz tam betonam, tad ceļš bija labāks nekā viņš ir tagad. Tāds viņš bija kādreiz, tagad viņš ir sabojāts ar tām betona šķembām, kur tur tagad saberu. Ja mēs runājam par to ceļu. Man vēl tikai viena lieta, kas attiecās uz Daugavas izmantošanu. Viss jau ir ļoti skaisti, tikai man pašvaldībā nekādu nespēja atbildēt, kāpēc nevar uztaisīt ierobežojums ūdens transporta kustībai posmā starp Lucelsalu un Zaķusalu, bet neatļaut šo kustību starp Zaķusalu un Ķengaragu. Tajā pusē gar ceļa, gar krasta līnija nav ne dzīvojamo māju, ne bērnu airēšanas bāzes, kur bērni braukā ar laivām. Kāpēc nevar braukt pa to pusi? Un šinī pusē uztaisītā pat kā pie mīlestības saliņas ūdens ātrumu ierobežojumu, ūdens motorlaivām, ūdens motocikliem un tā tālāk. Tur bērni braukā ar laivām, viņi gāžās, veļās tikai tāpēc vien, ka kāds izdomā ar laivu paskriet garā. Šeit ir apdzīvota, gan šī puse, viss šīs krasts ir apdzīvota. Vienalga, kur vai laivu bāze, vai privāta mājas, vai parks, vienalga. Te motorlaivas nesās katru vakaru, kā sezona sākā. A bērni brauc ar laiviņā. Par to neviens nepadomā. Mums pēdējā jautājums tiešām nevarēšu jums tagad atbildēt, ka nu, nezinu šo problemātiku, bet zinu, ka mēs to varu pajautāt. Ja mēs runājam par ceļiem, tad attiecīgi tas posms, kas iet tagad līdz parkam. Tur notiek projektēšanas darbi, lai to paplašinātu un nākamā gadā izveidot pilnvērtīgu asfaltētu ceļu līdz parkam. Plus, ko es neesmu vēl pateicis, pie tilta, šajā pusē pie tilta, mēs veidosim arī lielu stāvlauku, kas varētu aizņemt līdz pusi hektāru. Kas varētu būt iespēja cilvēkiem atstāt mašīnas, vai nu iet uz parku, vai nu attiecīgi tālāk uz tiltu, un tilta remonts tiks pabeigts, sabiedriskā transporta joslas, un braukt tālāk uz centru un atpakaļ, un tās vietas stāvlākuma būs bezmaksas. Bet ja mēs runājam par tālākiem ceļiem, ko mēs varētu asfaltēt, ko mēs varētu šķembas salikt, tas ir jautājums par to, ko mēs tagad izlēmsim tālāk to attīstību, kaut piemēram, līdz šai robežai mums ir mazdārzni. Šeit mums attiecīgi zaļa zona, parks, kā ir piemēram Lucavsala, varbūt ar citu funkcionalitāti, ar citam iespējām cilvēkiem atpūsties, tad attiecīgi šeit mēs, kam mums bija Lucavsala? Mēs sākam izveidojam vienkārši zaļu zonu. Jūs man izsviediet ārā, no tur un vienu vārdu neziņojiet. Kad es atnācu decembris sākumā apskatīties savu māju, man jau visu bija nojaukt. Bet jums līgums nebija toreiz nepagarināts? Tāpēc, ka līgumu nepieņēma. Jā, bet tāpēc, ka bija pieņems lēmums, ka mēs tur izveidosim tā parku. Bet viņš taču nestrādēja tik ilgi, kamēr kaut ko darīja. Bet, ja jums nebija līguma, tas nozīmē, ka jums nu, pēc būtības arī tiesības tālāk tur atrasties bija nosacītas. Jā, bet vismaz pakuļi kaut kur uzlikuši, kad brauks ar traktoru, lai mēs novācam. Gan jau bija, tā jau nav. Bet decembrī mēs atnākam, sniega nebija, bet gan jau bija. Tas bija nojam, viss, kas mājā bija palikt, tas viss jau bija paņem. Puķes jau bija izraktas, kas jau zināja. Nu, nā, tagad mēs paņēmām putekļi, bija jāņem no jauna jāuzrok zemi. Grūti komentēt, ka bija vai nebija tie paziņojumi laicīgi izlikti, bet no rezultāta tur parks ir izveidots. Un kā mums bija? Mēs no paša sākuma ļaujam cilvēkiem iztaigāt. Pēc tam bija, izveidots tā, kas ar mikstumu segu, un pēc tam mēs izveidojam jau asfaltēt stāgus, un tā, kas ar brūģi, to pašu mēs plānojam darīt šeit. Tad mēs sapratīsim kopā ar jums. Šeit mums ir parks, šeit mums ir attiecīgi galvenā iela, kas tiks projekts, ja mēs to darīsim asfaltēt, kas savienos visu salu, kā maģistrāli. Šeit mums ir attiecīgi nu, nosacīti vietē nozīmē tālāk ielas, kur sakuma būs ķembas. Un tas ir plāns. Vai trepju vietas ir paredzētas uz pieturu vietām, jo tā ir liela problēma īpaši veciem cilvēkiem. Pa tiem kalniem rudenī, pavasarī nav neiespējams ne uzkāpt, ne nokāpt. Ja tur būs stāvlaukums un daudz cilvēku, kā ir paredzēts Rīgas domē, atstās mašīnas un brauks tālāk ar sabiedrisko transportu,
tad tur pa tiem kalniem uzkāpt nevar arī paredzēt? Šogad būs savests kārtība visas kāpnes. Nākamgad, tāpēc, ka šogad mēs pabeigsim tilta remontu. Nākamgad mēs sāksim estakāžu remontu. Tas ilgs vēl divus gadus. Visi estakādi savus galvus, un tur ir iekļauts, ka šeit būs arī pieejamība cilvēkiem ar invaliditāti. Patreiz tas tiek veidots zaļa sala. Šī projekta ietvaros estakāžu remontu un rekonstrukciju ietvaros arī šeit būs arī cilvēkiem, kas ir invalīdi šogad, kapnes un attiecīgi cerēs. Atbrauks kīnieši invalīdzēs uz 2000 jūra. Un lēģi! Un lēģi! Un lēģi! Nē, mēs runājam par visu tur. Nē, nu kā esmu teicis, mums tur pie tilta attiecīgi viens privātais gabals mērķis, otrais nektornēts, un paralēli mums ir viens liels tīkls, kas grib izveidot šeit vienu lielveiklu pie tilka. Vai viņi pirks no Merka, vai no Ektorneta, vai no mums to gabalu, kaut kur starp karaltu un to topušu stāvlaukumu. To es jums pateikt nevaru, bet tas ir kura gadījuma sālē labs tas, ja pa vidu būs sakārtot infrastruktūru. Jā, lūdzu jums kundze, jā. Preti karaltai. Viņš jums skaļāk vēl vēlētās. Tagad bija lejā, tagad bija kalna. Tad uzcēla karautu, bet tur ir tikai pliks soliņš, nav nekāda kūda pieturu vietā, trolejbus jāgāja. Ai, jumtiņš nav līdzi. Kopā ar remonta rekonstrukciju šogad nojumītas tiks salikts uz visam pieturu vietam, kas ir tur augšā. Te nojumītas būs jaunas. Pēc ieziem gadiem tev sataisīs to pajūt. Nu, tad vēl Rasmus kundzei, Griņas kundzei ir ko teikt. Nu, man ir tāds priekšlikums visiem. Visi cilvēki noteikti savus jautājumus nevarēs uzdot. Un tāpēc lūdzu, kas jums ir kaut kādi priekšlikumi vai sūdziet, tad lūdzu iesniedziet mani, es pēc tam nogādāšu Rīgu. Nu, tāpēc, ka tā ir konsultatīva veidojuma, mēs jūs noteikti redzēsim. Nu, tāpēc es arī tā domāju. Jāiesniedz tiek. Nu, kam jums adresēt tos priekšlikumus, kad mēs Pagaidām man, pēc tam, kad mēs izveidosim, tad attiecīgi jau komisijas ietvaros jūs nevarēs. Pēc mēnesi mēs jūs gaidām šeit. Ar gurkiem sagaidīsim. Ar vēl spēdru. Jā, vēl te no jauniešiem, jo mums dārzos ir arī, mēs esam kā ģimene, mums ir gan lieli cilvēki, gan mazi, jā. Lūdzu, jauniešiem vārds. Jā, nu sveicināti visi klātesošie, jā. Jā, tā tad man liels prieks piedalīties šajā pasākumā. Esmu viens no pagājušās vasaras nemieru lielākajiem vaininiekiem, bet es ļoti ceru, un es ļoti ceru un ticu, kad šī mūsu komunikācija turpmāk pāries no pretīm stāvēšanas uz sadarbību. Es atvainojos, lūdzu, nepārtrauciet jautājumi, būs pēc tam. Tātad es pirmkārt gribētu pateikties Rīgas mēram Nilam Ušakovam par šo te 2014. gada 8. jūlija lēmumu, kurš mūs no diezgan haotiskas eko-hipiju brīvdomātāju komunas pārveidoja par saliedētu un rīcības spējīgu kustību. Būs ar ko sadarbūt. Jā, es domāju, šī pieredze mums visiem ir nākusi par labu un noderēs turpmākajā dzīves ceļā. Tāpēc došu nelielu dāvanu, paša gatavotu vaska svecīti un aprakstu ar savu kultūrālu kolekciju. Paldies. Tātad... Paldies. Veiksmīgi. Lai šo kolekciju es dāvināšu arī Lucavsalai un... Ļoti ceru un ticu, ka tas būs iesākums Rīgas ģenētiskā mantojuma fondam. Tāpat gribētu... Jā, es atvainojos, lūdzu nepārtraucēt. Būsim pieklājīgi. Tāpat es gribētu pateikties diviem vīriem ar ļoti līdzīgiem uzvārdiem, kas mūs šinī pagājušajā vasarā atbalstīja gan morāli, gan informatīvi, gan dažādā citā veidā. Edgaram Tavaram. Paldies. Jā. Tātad jums arī svecīti. Un apraksts ar kultūraugiem. Un lūdzu Valdi Gavaru. Paldies liels jums. Un šeit arī kultūraugu kolekcijas apraksts.
Nu, un jā, un protams svecīti Rasmai Griņai, kas Rasmai tiks paši kultūra augi. Tā kā, paldies jums visiem par šo interesanto dzīves pieredzi. Pats gan neesmu rīdzinieks, dzīvoju savā dzimtajā pagastā, Brantu pagastā, savā dzimtas mājvietā. Uz šeien atbraucu pareizai ciemos apciemot savus draugus. Tiešām ļoti ceru, ka šī te visa pagājušā vasarā iegūtā pieredze un šie visi mūsu kopīgie piedzīvojumi pāraugs kaut kādā ļoti jaukā, gaišā un patīkamā sadarbībā. Paldies jums visiem, lai jums veicās! Izmantojot situāciju, gribētu vēlreiz pateikt lielu paldies mūsu galvenajam kopā saucējiem, bez kura mēs noteikti nesanāktu un lūdzu visus vēlreiz uzgavilēt Rasmai. Bet šeit nenotika nekas, bet nu tomēr, ja cilvēkiem es saprotu nedaudz laika, ir vēl pēdējiem pāris jautājumiem arī tiem, kas rejoši runā. Lūdzu, jautājums pēdējos, ja? Rasmiņ, es tev novēlu no visas sirds. Vēlēlīgi strādāt un būt pa priekšnieku pa visu Lūdzavu savu. Jā. Jā. Lūdzavu savu šerifs. Šerifs, jā. Jā, jā. Jautājums, Lūdzu. Versaitis. Jā, vēl. Zien. Ļoti īsts jautājums. Kāds bija galvenā iemesla, kāpēc jūs mainījāt domas par Lūdzavu savu attīstību? Nu, dažreiz cilvēki mēs kļūdīties. Jūs atzīstat? Jā, tad ir labi. Jā, vēl kā. Par politiķiem ļoti reti, ka jūs atveros jūsu popularitāti. Es arī, teiksim, esmu ļoti priecīgs, jo es arī mēdzu kļūdīties. Un tas, ka jūs padāmatā spēj to mainīt, visu cieņu. Jā. Paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi? Vai mēs vēl kādreiz tiksimies Lūdzavu salā? Mēs tiksimies noteikti. Lai jūs redzētu rezultātus. Man nāksies pārbaudīt pa ceļiem jūs rezultātus. Nu, es jums pateikšu, ka tad es jūs uztaisīšu, uztaisīšu muzeju. Jā. Jo man ir paredzēts muzeju. Mums ir iecerēts, šeit arī ieceras muzeju. Es apēc, ka šeit ir muzeju. Mūs ar ko vēl jaunieši jautājums. Jā, pāris notiņš. Jā, sākās. Jā, ekokopienas pārstāvim, jā, lūdzu, ar zaķausību. Man ir viens pēdējais jautājums, kādā kārtībā tiks izstrādāt šī darba grupa, kā viņa konsultīvā patrūka? Tas ir tā no darba nosaukums pa jūlienes izdēļas. Kādā kārtībā tas tiks izdēļas? To Rīgas domes to izdēļas? Jā, Rīgas domes to veidos, mēs aicināsim attiecīgi pārstāvjus no kooperatīviem iedzīvotājiem NDO. Kas šeit ir? Ministrija un tādā veidā. Es arī padošu katrā. Jā, labi. Labi, paldies. Nu, paldies visiem, kas atnāca, ja nu kādam individuāli. Kamēr Ušeko kungam ir laiks, uztaisiet selfijas. Es jau vienkārši pateicu tā, ja kādam ir kaut kādi priekšlikumi. Lūdzu, visas Rasmai sniedziet. Tālāk es nopatīju. Jā, vēlreiz tātad visi, kas ir gan dārzinieki, gan arī privāti īpašnieki, gan visi arī aizvērs, vai lūdzu sniedziet priekšlikumus rakstiski vai tekstā Rasmas kundzei. Viņa viņus visus apkopos un nodos. Nu, es teču, ne, man cita. Nebēl tu baruši, ko kuks jautājums var pelnot. Jā, sūdē. Продолжение следует...
Thank you.